Viena no Madonas novada lielākajām pirmskolas izglītības iestādēm, Praulienas pagasta bērnu dārza pasaciņa 26. Novembrī svin savu dzimšanas dienu. Šogad jau 30. Tāpēc šoreiz dārziņa zāle teju nespēja vienlaikus uzņemt visus iemītniekus un ciemiņus. Kā jau jubilejā pieklājas, daudz dziesmu un deju, ziedu, dāvanu un laba vēlējumu, taču kā atzīst paši pedagogi, lielākā laime ir mīlestība, ko gan paši gūst no bērniem, gan arī var dāvāt mazajiem praulēniešiem un apkārtnes mazuļiem. Mīlestība iet pa priekšu. Un es domāju, ka vecāki to arī jūt, to auru, kā mēs sagaidām viņus. Un es domāju, tas ir pirmkārt. Nevar atraut šīs lietiņas mikroklimatu iestādē, ko veido kvalitatīvs, radošs, zinošs, ļoti mīļš, bērnus mīļošs un savu darbu mīlošs kolektīvs. Vecāki, sadarbība ar vecākiem viennozīmīgi, jo tieši šis ir tas, caur ko mēs un vecāki palīdzam bērniem. Neraugoties uz Madonas tūmu, daudzi vecāki tomēr izvēlas savas atvases sūtīt tieši Praulienas pasaciņā, kur radīti ne tikai labi sadzīves apstākļi un pagaidām vienīgajiem novadā savus peldbaseins, bet arī dziedāšanas un dejošanas pulciņi, kā arī speciālas apmācības bērniem ar īpašām vajadzībām. Vairākus gadus mums bija arī Montessori atvesaļošajās pedagoģijas pulciņš. Un tagad mūsu metodiķi mācās smilšu spēļu terapiju bērniem. Tā kā mēs domājam tieši par to, lai maksimāli varētu dot bērniem izglītību. Šobrīd bērndārzu apmeklē ap 100 audzēkņu un audzinātājs uzskata, ka bērni laika gaitā nemainās, gan paklausīgi un mīļi, gan reizēm gadās pa blēņai vai nelāgai omai. Dažādi viņi ir arī tajos laikos, ja, agrāk arī tagad, bet... Nē, es tā negribētu dalīt, kad ir paklausīgāki. Jā, ir savādāki. Par pirmskolas iestādes veiksmīgo darbību gandarīt arī pagasta pārvalde, jo nav noslēpums, ka skola un bērnu dārs, tas ir pagasta sabiedriskās dzīves centrs. Praulienā nav trūkuši bērni nekad. Arī, lai nu kādi tie laiki ir bijuši, varbūt ir bijis tas saucamais krīzes periods vai ekonomiski grūtāki laiki. Arī tas skar bez šaubām bērnu vecākus, bet tomēr viņi izraugās mūsu bērnu dārzu. Es domāju, šeit galvenais faktors jau ir cilvēks. Mūsu bērnu dārza kolektīvs, mūsu meitenes, kas šeit strādā un atdod sev visu bērniem. Svētku noskaņu rada ne tikai dāvanas. Tie ir bērni ar neizsmeļamo enerģiju un prieku, un vēl lielāks prieks, ja ceļos savu pirmo izglītības iestādi, roda arī tie bijuši audzēkņi, kas jau uzsākuši lielās dzīves ceļu. Pie mums ieradās tie bērni no Rūķīšu grupiņas, kas šogad iet 12. Klasē, lai arī mācās profitehniskajās skolās. Viņi atnāca mūsu sveikt vakarā, un viņi radīja tādu svētku sajūtu, kad īstenībā visu nakti jau bija tāds ļoti liels prieks.